Latvijas Radio 2 piedāvā Ezīša sapņi. Ezītis ierauga neiespējamo. Dip, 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 ežulis noskrien lejā pa kāpnēm un paslēpjas zem virtuves galda. Mājā neviena nav, jo abi vecāki aizgājuši uz veikalu un atstājuši puksīti vienu pildīt mājas darbus. Vispār viņam patīk mācīties vienam, kad neviens netraucē un neskatās par plecu, pārbaudot, dara viņš visu pareizi vai nē. Ežulim patīk pašam izdomāt, pašam eksperimentēt un pašam saprast, bet šovakar ir noticis kaut kas, ko saprast ir, maigi sakot, diezgan grūti. Puksītis jums katram var apzvērēt, ka to grāmatu viņš tur nenolika, un kur nu vēl trīs reizes. Bet, labi, lai jūs saprastu, par ko ir runa un kāpēc jāslēpjas zem galda, man jums jāpastāsta tas, ko jūs vēl nezināt. Tātad, kā jau es teicu, Puksītis šodien viens pats ir palicis mājās, lai pildītu mājas darbus, ko viņš ļoti uzcitīgi arī tika darījis. Izpildīti jau ir literatūras, geogrāfijas un arī matemātikas uzdevumi, un tas nav maz. Turklāt, katra priekšmeta katru grāmatu pēc uzdevuma pildīšanas Puksītis rūpīgi nolika atpakaļ grāmatu plauktā līdz pirms ķeršanās pie pēdējā dabas zinību mājas darba, viņš aizbizoja uz vannas istabu pēc kabatlakatiņa, jo, nu, viņš pēdējās dienās ir saķēris iesnas. Un te sākās brīnumi. Kad Puksītis atgriezās savā istabā, tad matemātikas grāmata stāvēja atkal uz galda. Kā arī burtnīca bija atšķirta tieši tur, kur viņš rēķināja pēdējo uzdevumu. Vispirms Ežulis padomāja, ka, nu, vienkārši aizmirsis grāmatu nolikt vietā, tāpēc atkal ielika burtnīcu somā un matemātikas grāmatu plauktā. Tad aizgāju uz virtuvi, jo viņam dikti sakārojās uzgraust kādu burkāniņu, bet kad viņš atgriezās, atkal tas pats grāmatu uz galda burtnīca atšķirta pie pēdējā uzdevuma. Nu, Puksītim ap dūšu jau palika jokaini. Trešo reizi visu noliekot pa vietām un eksperimenta nolūkā, uz mirkli aizspiežot acis, pēc to atvēršanas atkal bija noticis tas pats. Tāpēc Ežulis vienkārši sāka skaļi kliegt, izskrēja laukā no istabas, noskrēja dib-dib-dib-dib-dib-dib, lejā pa kāpnēm un nu ir paslēpies virtuvē zem galda. Ko diez šajā situācijā darīt jūs? Tā Puksītis mirkli sēž zem galda, līdz viņam aiz muguras pēkšņi ierunājās kāda smalka, bailīga balstiņa. Vai viņš ir prom? Es riktīgi pārbijos. Apcirties apkārt, Puksītis redz. Viņš redz sev līdzās trīcošu rūķīti mīļsirsniņu, kurš ar savām mazajām rociņām apķēris celīšus un piespiedies pie virtuves galda tramīgi lūkojas apkārt. Es nezinu, bailīgi viņam atbild Puksītis. Varbūt tu zini, kas tas tāds vispār bija? Ezītis pajautā, bet rūķītis mīļsirsniņš noraidoši papurina galvu. Nu tad varbūt jāiet paskatīties, kas tagad notiek istabā. Kopā vienmēr ir drošāk. Puksītis piedāvā rūķītim, un kad tas viņam piekrītoši pamāja ar galvu, uzcēlis rūķi mīļsirsniņu sev uz pleca, Puksītis lēnītēm un akurāti dodas augšā pa kāpnēm, lai abi paslepeni ielūrētu Ezīša istabā. Taču istaba ir mierīga un tukša, tikai jāņtārpiņi šur tur spīdinās. Iegājuši istabā Puksītis un mīļsirsniņš atviegloti uzelpo.
Oh, laikam viss tomēr pamierīgo, saka Puksītis. Laikam gan, bažīgi piebilst Rūķītis. No kā tu īsti tā sabijies? Es jau īstenībā... Viņš negribīgi atzīstas. Es jau īstenībā tev vienkārši joņoju līdzi. Un Puksītis izstāsta mīļsirsniņam neticamo gadījumu ar matemātikas grāmatu un burtnīcu līdz ieturēdams mazu apjukuma pilnu klusuma pauzi, mīļsirsniņš izvirst smieklos. Ei, kas te tik smieklīgs? Pieri saraucis jautā Ezītis, bet Rūķītis nemaz nespēja viņam atbildēt, jo no smiekliem ripinās pa istabas grīdu. Tas neiespējamais notikums biju es! Vienkārši mums Ziemeļpolā pēc lielā Ziemassvētku drūģa darbiem, tuvojoties pavasarim, ir sācies atvaļinājums, un katrs rūķis var darīt, ko grib. Un nu es izdomāju apciemot tevi, bet redzot, ka pilti mājas darbus, es sākumā negribēju traucēt. Tev tur matemātikas pēdējā uzdevumā ir kļūda, tāpēc arī, kad liki nost grāmatu, es to liku atpakaļ uz galda, lai pamani un izlabo. Nu, smejas arī Puksītis. Protams, kļūdas mājas darbā nu tiek novērstas kopīgi. Viss uzdotais izpildīts līdz uzvarošam galam, un tālākais vakars, oi, tas ir pasakains. Izrādās, mīļsirsniņš ir paķēris sev līdzi burvju putekļus, ar kuriem var samazināt patēžus. Pēc pāris mirkļiem, priecīgām šķavām un putekļu burvestībām, Puksītis jau ir mīļsirsniņa izmērā. Gribi ielūkoties Ziemeļpola noslēpumos? Ežulim daudz sološi jautā Rūķītis, aicinot draugu uz mazmazītiņajām durvīm, kas kā uz burvju mājiena jau parādījušās sienā zem viņa gultiņas. Ohoho, kāda runa, vecīt, kāda runa? Atbild Ežulis, un tālāk notiek neticamais. Viņi paviesojas ziemeļbriežu staļos un satiek ziemeļbriedi Rudolfu, ielūkojas konču fabrikā, kārtīgi izpikojas un sasildās dzerot gardā koka kāvu pasaulē, vienojoties, ka par šo piedzīvojumu Puksītis nevienam nedrīkstēs stāstīt. Vakarā guļot laimīgs gultiņā, Puksītis pie sevis prāto, ka neviens taču viņam tāpat neticētu, ja viņš kādam atklātu, kā patiešām ir bijis. Ņā. Ja nu vienīgi bērni noticētu, nu ja, tie bērni, kuri klausās un tic pasakām un ir gatavi aizvērt acis un ieraudzīt neiespējamo. Pasakas beigas. Ar labu nakti, draugi! Ar labu nakti! Saldus tev sapnīšus un tiksimies rītdien!